Bertin, kötü dur der. Oscuri yani, oscuri yani. Ne tu gribi aprakt to man, tu vai ko tu gribi? Ties, ko tas nozīmē, ka tu tā kasies? Viņš nekas, viņš plēš. Viņš caurumu grib izkasīt. Bārt, bārt, bārt. Oho. Izkasīsi arī caurumu, Bārt, no tevis paliks. Tu gan gulēsi? Kāds mīļucis. Bārtiņ, Bārtu! Jā, uz kuriem tu to aiznesīsi? Bārtu! Aizsūtīšu augstu.